Iedzīvotāji nesen pauda sašutumu par veloceliņu, kas ved no Jēkabpils uz Spuņģēniem. Vairākās vietās celiņa sagumā izveidojušās plaisas un dažviet caur tām aug zāle. Līdzīgi defekti ir konstatēti vēl vienam veloceliņam Jēkabpilī. 2021. Gadā eksploatācijā tika nodota atjaunotā Aldaunas iela, un projektā tika izbūvēts arī gājēju un velosipēdistu celiņš. Abus celiņus būvēja SIA Ošukalns, un uzņēmumā skaidro, ka defektu iemesls esot neatbilstoša celiņu tīrīšana ziemā. Mēs šobrīd uzskatām, ka viens no iemesliem ir tas pats, kad ir izmantota neatbilstoša tehnikas virsnieka tīrīšanai, apstākļos, kad zemes plātne ir pārmitināta. Un vēl otra situācija Aldaunas ielā ir tāda, kad lielai daļai no šīta veloceliņa faktiski tika mainīts tikai štemu virsstārta un asfalta segums. Ja tam asfalta segums šeit ir vēl plānāts, tie ir tikai 4 cm. Tāpēc tur vēl rūpīgāk jāizvēlās tā tehnika, ar kuru tad tiek veikti tie ikdienas uzturēšanas darbi. Pašvaldībai ir savs viedoklis, mēs uzskatām, ka tas ir defekts un tas būtu jānovērš no būvniekam. Nu, ja būvniekam ir savi argumenti, tiešām, kur ir pamatoti un var atspēkot mūsu argumentus, mēs tos labprāt uzklausīsim, ņemsim vērā un diskutēsim. Vietvarā uzsver, ka ir runāts gan ar veloceliņa uzturētāju, gan ar projektētājiem. Tāpat ir apsakoti arī citi pilsētā esošie veloceliņi. Smagā tehnika šeit neiet. Ja nemaldos, smagākais traktors, kas ziemā tīra šo celiņu, bija 3 tonnas. Cits projektētājs saka, nosaucot mūsu tās tehnikas vienības, saka, ka viņa principā ir atbilstoša. Pilsētā ir daudz veloceliņu, nu, un, teiksim, apsekojot arī citus, nu, tādi defekti nav konstatēti. Tādēļ nu, jāpaskatās, kādēļ konkrēti šiem diviem objektiem ir, jo citi objekti arī ir līdzīgi būvēti. Viņus uztur tā pati tehnika, nu, tāpēc saku, ir jāsēžas pie galda un jārunā. Problēmas, teiksim, tīri būvniecības, tas ir mūsu, tās mēs nekad neesam atteikušies novērst, bet pagaidām no pašvaldības mums par šo vēl nekāda ziņa nav bijusi. Mēs noteikti, ka jā, runāsim ar pašvaldību. Vietvarā sola aicināt uz sarunu būvnieku, kā arī vēlreiz parunāt ar SIA Jēkabpils pakalpojumi pārstāvjiem, lai vienotos par veloceliņu uzturēšanu ziemas periodā. Jāpiebilst, ka nesen tika svinīgi atklāts veloceliņš no Jēkabpils uz Salas ciemu, ko arī būvēja SIA Ošukalns. Objektu visticamāk arī uzturēs pašvaldība, jo Latvijas valsts ceļi ir pauduši Vietvarai šādu aicinājumu. Skatīsimies, vai Salas veloceliņu nepiemeklēs tāds pats liktenis, kā saplaisājušos Spuņģēnu un Aldaunas ielas celiņus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.